Aizvadītajās brīvdienās Latvijas austrumu daļā ilgstoši plosījies putenis. Mazākas nozīmes ceļi dažviet grūti izbraucami joprojām, bet jau šodien Latviju sasniegs jauna nokrišņu zona. Par to, kāda laikapstākļa mūs sagaida šonadēļ, uzrunāsim no kolēģa Toma Briča, kurš pievienojas mums šobrīd studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja, nu, gluži vai neticam, mums Ilze pirms brīža arī rādīja šīs bildes. Kurzemē saulīte, austrumos tādi sniegputeņi un tādi sniega sanesumi tur alūksnē gulbenē. Cik daudz sniega ir šobrīd Latvijas austrumos un vai putins šobrīd pat labam ir norimis? Nu, jā, es arī lūk sākšu ar vakardienas kadriem no Liepājas, kur ir pavasarīga saulīte, lai gan nebija pārāk silts, tikai daži grādi plusā un diezgan brāzmains vējš, un alūksni, kur bija mīnusi sniegs un putenis, 30-35 cm lielā daļā Vidzemes vietām ap 40 cm sniega un tieši pagājušā naktī stiprākā snikšana ir bijusi Siguldas robežu Ogres novadā, kur dažviet līdzīgi, kā tas bija brīvdienās alūksnes Gulbenes balva pusē, šorīt ceļi arī ir grūti izbraucami. Mazākas nozīmes lauku ceļa aizputināta, aizsniguši. Tur ir ap 10 cm svaiga sniega, atkal uzsnidzis. Un vēl mēs varam apskatīt citus kadrus no Vidzemes puses, kā tas brīvdienās ir izskatījies, jo bija arī stiprā vēja dēļ un lielā sniega svara dēļ uz kokiem. Koki bija lūzuši, to zara bija pārā un dažviet elektrolīnijās. Un tas tiešām ir nesalīdzināms ar to, kā tas brīvdienas bija Rīgā, Kurzemē, kur sniega tikpat kā nebija. Un ja mēs paskatīsimies tagad temperatūras līkni, tā ir katras dienas maksimālā temperatūra. Cik silts katru dienu kopš februāra sākuma ir bijis Liepājā un Alūksnē. Tā atšķirība it kā nav liela, daži grādi, bet gandrīz visu laiku turējusies. Pagājušā nedēļā bija viena diena, kad Alūksnē temperatūra bija mazliet augstāka nekā Liepājā, bet tas ir pietiekami, lai sniegs Alūksnē noturētos, turpinātu krāties, bet Liepājā, kur visas dienas izņemot vienu dienu mēneša sākumā temperatūra ir bijusi plus 2, plus 5 grādi, naktīs nenokrīt tā zem nulles. Pavasaris tur ir absolūti iestājies un tas nav apstrīdams. Un man būtu interesanti arī redzēt, varbūt enerģētiķi kādreiz tiešām var salīdzināt. Cilvēki, rīdznieki, piemēram, tagad bieži izvēlas pārcelties dzīvot uz laukiem. Es domāju, ka tā ir būtiska atšķirība dzīvot Cēsīs, Madonā, Alūksnē vai Liepājā vai Ventspilī. Apkuras cenas, es domāju, izmaksas par enerģiju, īpaši privāt mājās, varētu būt tiešām ļoti, ļoti atšķirīgas. Un pavasara tuvošanos Latvijas austrumu daļai nemana. Tas kontrasts, ka rietumos sniega būs pavisam maz vai nemaz un austrumos sniega kārta turpinās pieaugt, tas tiešām vēl izskatās līdz marta sākumam tā turpināsies. Un tā nedēļa kopumā kā tālāk iezīmēsies arī tikpat atšķirīgi jāstāsta gan rīz divas laikziņas. Jā, tur ir tā problēma bieži vien, ka vienā vārdā, nu laiks būs augsts vai laiks būs, nu būs sniegs. To jau apmēram mēnesi to nevar darīt. Un arī LSM ziņu portālā, kad es katru dienu uzrakstu prognozi šai dienai vai tuvākajām dienām, es pielieku vienu bildi klāt, aptuveni, nu vizualizējot, kā tas izskatīsies, to nav iespējams izdarīt. Jo Kurzemē sniega nav un ir pavasars, un austrumos ir sniegs, un ja uzspīd saule, tas tāpat izskatās pēc ziemas. Bet šonedēļ būs kaut kas, ko varētu saukt par īslaicīgu augstumu vilni. Īpaši Latvijas austrumdaļā atkal trešdienas un ceturtdienas rīts ar temperatūru minus 12, minus 17, vietām lokāli minus 18, minus 22 grādi, kas padarīs trešdienas un ceturtdienas agru rītu par vienu no augstākajiem šajā ziemā. Šoziem zemākā temperatūra ir bijusi minus 24 grādi, tas bija decembrī. Nu, tagad vietām ap mīnus 20 grādiem, bet gan Rīgā, Zemgalē, arī Kurzemē tie būs mīnus 5, mīnus 10 grādi. To februārī, protams, par augstumu vilni nevar saukt. Atgriezīsies uz dažām dienām sals gan naktīs, gan dienās visā Latvijā. Bet vismaz laiks būs saulēns gan trešdien, gan ceturtdien spīdēs saule. Vēl noteikti jāpiemina tas, ko Ilze tagad arī laikaziņās teica, ka šodien kārtējā nokrišņu zona sāks šķērsot Latviju atkal stipri sniks, Kurzemē gan vairākas labdraņķis, bet vienalga Kurzemē šodien sniega sega izveidosies un tā kā tam sekos sals nedēļas vidū pat noturēsies kādas dažas dienas. Bet pēc tam nedēļas nogalē atkal kļūs siltāks, nu gan izskatās, ka austrumos atkusnes var neiestāties atkal. Mhm. Bet Kurzemē un valsts vidienē temperatūra atkal pakāpsies mazlietiņu virs nulles. Tā kā diezgan šūpols šoreiz būs. Ja iepriekšējās nedēļas ir tā stabili turējies rietumos silts, austrumos neliels sals pārsvarā, tad tagad būs augsts, silts, saule, nokrišņi. Tādu stabilu pavasaru visai Latvijai tuvākajā laikā vēl.